Nu tā. Tad šodien mums ir, man vajadzīgs šitas, tāpēc, ka man te vajadzēs rokas kājas pa gaisu. Tā. Jā, šito. Tad šodien mēs runāsim par, tātad mēs iepriekš atcerieties runājām par to, ka bija kerigma, kurā bija galvenās ticības patiesības. Paldies, ka bērni te ir bijuši. Tā, jā. Galvenās ticības patiesības un šobrīd tā, ka mēs runājam, kad atcerieties pagājušajā nodarbībā mēs runājam par atklāsmi. Atklāsme. Tas nozīmē tas, ko Dievs sevi atklāja. Vārds atklāsme nozīmē, ka Dievs sevi atklāja. Un viņš sevi atklāja kā Dievs Tēvs, Dievs Dēls un Dievs Svētais Gars. To jūs atceraties. Dievs Tēvs radītājs, kas visu radīs. Dievs Dēls pestītājs, kas nāca mūs glābt. Un Svētais Gars tie radioviļņi, kas ir mūsu vidū, pateicoties, kuriem mēs esam šeit. Jo ne jau mēs paši atnācām. Svētais Gars mūs atzina. Mēs noskaidrojam, kad atklāsme izpaužās divos veidos. Tātad nerakstītā tradīcija un rakstītā tradīcija, tā ir Bībele. Bībele, svētie raksti. Tātad divos veidos pie mums tiek nodota šī dievišķa atklāsme, tas, ko Dievs vēlēs par sevi teikt, tas līdz mums ir nonācis divos veidos. Un tagad mēs runāsim par žēlastības kanāliem, pa kuriem mums nonāk tā dievišķā svētība. Respektīvi, Dievs sūta savu svētību, tas, ko Jēzus darīja, runāja, tas tika pierakstīts un tika fiksēts svētajos rakstos, tātad reāli nodruktā grāmatā, bet ir arī nerakstītā tradīcija, kas nav pretrunā ar Bībeli, bet kas nav tiešā veidā tā kā uzrakstīta. Un tāpēc mēs runāsim par sakramentiem. Sakramenti un sakramenti, tātad tie ir 7, pavisam 7. Un tie ir tie žēlastību kanāli, caur kuriem Dievs sūta mums savu svētību. Žēlastību kanāli, caur kuriem Dievs sūta savu svētību. Un kā jūs domājat, kāda varētu būt sakramenta definīcija? Jums eksāmenā būs tāds jautājums, kāda ir sakramenta definīcija? Vārds sakramentum no latīņu valodas nozīmē noslēpums. Ir laikam tāda sporta komanda sakramentum. Sakramental, ja. Bet vārds sakramentum no latīņu valodas nozīmē noslēpums. Grieķu valodā mysterion. Bet kā sauc, tātad kā jūs domājat, kāda varētu būt sakramenta definīcija? Viens nezinu. To arī nezinu. Tad mācīsimies. Tātad, kā jūs domājat, kā nonāk elektrība līdz mums no Rīgas HES? Pa vadiem? Jā, viņu nepērkam veikalā, viņu neviens neatnes pa vadiem. Tātad, vai elektrību var redzēt? Atsevišķos brīžos. Kad atsevišķi, tikai tad, kad viņi ir līdz mums atnākusi, respektīvi, kad viņi ir tā kā, darbībā. Tātad varētu teikt, ka neredzama elektrība līdz mums atnāk pa ko? Pa redzamiem vadiem. Tātad elektrība pati kaut kur nemētājas, nekarājas, viņa vai nu tiek uzkrāta pie akumulators, vai līdz mums atnāk pa vadiem. Un tad, kad viņa notiek tā reakcija, mēs redzam tātad efektu, deg spuldze vai tā. Netiešā veidā var teikt līdzīgi par Dieva žēlastību, jeb svētību, kur nevar redzēt. Dieva svētību nevar redzēt. Viņu nevar aptaustīt, viņa nav uztverama. Viņa nav ar jutekļiem sataustām. Bet šī neredzamā Dieva žēlastība, jeb svētība, pie mums atnāk caur redzamiem materiāliem elementiem. Sakramenta definīcija ir neredzama Dieva žēlastība zem redzamām zīmēm. Neredzams caur redzamu. Tas jums jāzina pieceļoties naktī, jebkurā brīdī. Sakramenta definīcija neredzama Dieva svētība caur redzamiem materiāliem elementiem.
Jo cilvēkam vajag aptaustīt. Viņam nevar pateikt, tagad nāca svētība. Kāda svētība? Es neko nejūtu. Tāpēc Dievs tā ir vēlējies, ka viņš ir apveltījis neredzamu žēlastību ar redzamam zīmēm. Šodien mēs runāsim par 3 pirmajiem sakramentiem, kurus sauc par iniciācijas sakramentu. Vārds iniciācija no latiņu valodas nozīmē tie, kas ievada, ievadošie, pirmie. Pirmie 3 sakramenti, kurus ir jāsaņem, lai kļūtu par normālu foršu katoli. Tas ir kā tāds komplekts. Dabū šitos 3, var iet tālāk. Bet tas ir pamat sākuma paka, pamat komplekts. 3 šie sakramenti. Un šos mēs apskatīsim: kristība, iestiprināšanu un euharistiju. Tātad, kur ir definīcija, sakramentos mēs saņemam neredzamās Dieva žēlstības, zem redzamām zīmēm. Un kristībā redzamā zīme ir kas? Ūdens. Ne piens, ne sula, ne tēja, bet ūdens. Lai varētu būt cilvēks nokristīts, viņš ir vai nu jāiebāž ūdenī līdz ausīm, tātad jāiegremdē, kā to dara pareizticīgie baptisti un citas konfesijas, vasaras svētku draudzes, vai arī kā to dara katoļi luterāņi, kas uzlej ūdeni virsū. Bet šeit svarīgi noticēt, lai ūdens notek. Viņam ir jātek. Pat ja tu bērnu kristi, viņam ir jātek. Ūdens tecēšana. Un ir jāizsaka formula, speciāla formula, kura būtu labi, ja katrs katolis viņu zinātu no galvas, jo arī katolis drīkst kristīt otru cilvēku, ja viņam ir nāves briesmas. Piemēram, ja cilvēkam draud nāve, un viņš ir visu mūžu gribējis kristīties, tad viņš var pirms nāves lūgt otru cilvēku, lūdzu mani nokristi. Un tas ir pārsteidzoši, ka baznīca to pieļauj. Piemēram, māsiņas, kuras strādā slimnīcā, kurām ir darīšana ar bērniem, kuri var nomirt pie dzemdībām, tad arī viņām, īpaši katoļu ticīgām māmiņām, ir lūgums, ka viņas arī iemācītos to formulu, varētu nokristīt šādus bērnus. Un padomu laikā bija tā, ka priesteri nelaida slimnīcā, tad čaklās katoļu vecmātes ļoti daudz katolīšus nokristīja, kur lūdza, kad lūdza vienkārši piederīt, tātad vecāki lūdza, lai nokristīja, ka nevarētu tik klāt tādos smagos brīžos. Un kāda ir kristības formula? Piemēram, Jāni, Pēteri, Miķeli: es tevi kristīju Dieva Tēva un Dēla un Svētā gara vārdā. Amen. Vienkārši. Es tevi, jānosauc vārds, es tevi kristīju Dieva Tēva un Dēla un Svētā gara. Jāliek. Un tajā brīdī cilvēks ir nokristīts. Bet jūs nenodarbojaties pašdarību, nesāciet tēt mājās. Kādas normālā gadījumā krista garīdznieks. Šīs te ārkārtējās kristības paredzēts ārkārtējās situācijās. Tātad situācijās, kas ir saistīts ar nāves briesmām, kur tiešām garīdznieks nav pieejams. Ja tāda ārkārtējais droši paņemat kādus krēsliņus. Tātad kristība ir visas kristīgās dzīves pamats un vārti citiem sakramentiem. Tātad bez kristības citus sakramentus pieņemt nevar. Tad, kad cilvēks nokristās, viņš no pagāna kļūst par kristieti. Nekristītu cilvēku mēs saucam par pagānu. Vārdam pagāns ir ļoti negatīva nokrāsa, jo Bībelē arī teikts, ka tur pagāniem nesko vajag darīt. Jāsaprot, ka kādreiz bija citādāks uztveri, bet latīniski pagānus nozīmē laucinieks. Un tam bija interesanti izcelsme, jo pirmie kristieši, viņi kļuva pilsētnieki, nokristījās Romas impērijā. Un ļoti daudz laucinieki nebija kristīti, un tā kā viņi bija pagānus, tad teica, tie, kas nav nokristīti, tie ir laucinieki, pilsētnieki kristītie, un laucinieki, tā tas iegājas. Bet, mēs varbūt nelietojam šo vārdu pagāns, ir, sakam, nekristīts cilvēks, tātad nekristīts ir tas, kas nav saņēmis kristības sakramentu, jo saņemot kristības sakramentu, cilvēks kļūst par kristieti. Un ziniet, ka mūs sauc gan kristieši par kristiešiem, vārds kristietis nozīmē tādu cilvēku, kurš var būt piederīgs jebkurai kristīgai konfesijai. Bet katolis, tas jau ir precizējošs termins. Tātad kristietis ir luterānis, pareizcīgais, baptists, vasaras svētku kristietis. Bet katolis jau ir kristietis, kurš pieder katoļu konfesijai.
Pie tam katoļi arī var būt grieķu katoļi Romas, bet es jums nestāstīšu, tas uz galvas sagriezīsies. Tātad kristība mūs atbrīvo no iedzimtā grēka. Kā jūs domājat, kas ir iedzimtais grēks? Te jau ir uzrakstīts. Iedzimtais grēks ir tas grēks, kas mums nāk no Ādama un Ievas. Jūs atceraties to, kad mēs runājam par to, ka Ādams un Ieva sagrēkoja, un teoloģiski pēc Ādama un Ievas pārkāpuma šis grēks pāriet no paudzes uz paudzi. Viņš vienkārši nāk kā tāds lāsts, kā tāda nolemtība. Un visi cilvēki atrodas zem grēka lāsta, jo labo, kas mums jādara, mēs nedaram, bet slikto, ko mums nevajag darīt, to mēs daram. Cilvēks sajūt sevi, ka viņam nosliec uz ļaunu ir spēcīgāk nekā nosliec uz labu. Un tāpēc kristība mūs atbrīvo no iedzimtā grēka, bet, protams, neatbrīvo no šīs te noslieces, jeb virzības uz ļaunumu. Tāpēc varētu teikt, ka kristīgā dzīve ir nemitīgs darbs ar sevi. Man nav jāstrādā ar citiem, man ar sevi jāstrādā. Es arī priesteris baigais mācītājs visus tur māca, vēl kaut kas. Es vienā domāju, kad priesteri Ilmāris ar sevi sāku strādāt? Man ar sevi ir jāstrādā, pirmais. Un tad tikai ar visiem pārējiem, nevis visus pārējos mācīt, visus te baigi mācu, pats par sevi ne. Tāpēc es esmu pirmais, kurš sludinu sev, un es esmu pirmais, kurš esmu aicināts ievērot to ceļu. Jā, tātad šis iedzimtais grēks, tā ir problēma, no kuras mūs atbrīvo kristības sakraments. Seko tālāk padarītie, bet iedzimtais grēks, viņš ir tas, kas nāk no Ādama un Ievas. Ko nozīmē kristīt? Grieķiski baptizein, no šī vārda ir dzimuši arī baptisti, jo viņi ļoti uzsver ūdens pagremdes kristību. Baptistus viņus iegremdē, tātad viņu baznīcās speciāli baseini, kur viņi gremdēt uz cilvēkus. Tātad baptizē nozīmē gremdēt ūdenī. Un tas nozīmē, ka jūs esat katehumēni, jūs esat tie, kas gatavojaties kristībā. Tātad arī jūs, tie, kas neesat kristīti, tiksiet simboliski iegremdēti. Pat ja es jums liešu ūdeni virsū, simboliski jūs iegremdē. Pēc būtības man neviens nevar aizliegt jūs iet un kristīt arī Daugavā. Jo, piemēram, arī katoļu baznīcā nav aizliegta pagremdes kristība. Ja kādam ir ļoti liela vēlme un nav bailes no augstuma, var iet kristīties arī Daugavā. Ja? Bet mēs atzīstam abus šos veidus. Protams, ka šī pagremdēšana simboliski izskatās iespaidīgāk, jo cilvēks to reāli izjūt, ka viņš tiešām tur piemēram Jāna, Miķeli, Anna, Baiba, es tevi kristīju Dieva tēva, buļ, un dēla, buļ, un svētā gara vārdā, buļ. Jā, tas iespaidīgi. Mēs bijām aizbraukuši uz Izraēlu, kad vēl varēja tur braukt, un mēs kāpām Jordānas upē un atjaunojam savu solījumus. Mēs nekristījāmies vēlreiz, bet vēlreiz izdzīvojam, ko tas nozīmē iegremdēties Jordānas ūdeņos. Bija ļoti iespaidīgi, ja, ka tu tā ieeji un tu apzinies, ka tu kristībās tika nomazgāts. Tātad cilvēks kļūst par jaunu radību. Vecais aiziet un sākas jaunais. Tā kā es kristījos 19 gados, es atceros, manā dzīvē bija pilnīgi tāda robeža šķirtne. Pirms kristībām bija vecā dzīve, pēc jaunā. Tas nenozīmē, ka es pēc kristībām uzreiz kļuvu eņģelīts. Arī tagad es neesmu eņģelis. Ja kāds redz manas spārnus, tas nenozīmē, ka tie ir eņģeļi spārni, tie varbūt arī citi spārni. Jā, tā kā tas darbs turpinās. Bet es pilnīgi redzēju, kā mana dzīve mainījās pēc kristības saņemšanas. Jā. Iesākās process, iesākās ceļš, darbs pie sevis, daudz lietu redzēšana dziļāk. Ja? Tas ir jaunais cilvēks, ja? Jauna radība. To saka apostols Pāvils, ka viņš tiek iegremdēts kristības sakramentā Kristus nāvē, lai reizē ar Kristu nomirtu un augšām celus. Tāpēc es gribu kristīt lieldienu naktī, jo tur ir tā simbolika. Pie baznīcas deg ugunskurs, baznīca tumša, visa draudze, pat pagājušajā bija kādi 1000 cilvēku, pulcējas ārā. Mēs pasvētam jaunu uguni. Normāli, ka tas būtu naktī, bet, ziniet, tantes baidās pa tumsu braukt mājās, tad tas ir 6, ja? Un tad mēs ieejam ar jauno lieldienu sveci, ar aizdegtām svecēm, ejam tumšā baznīcā, saucot Kristus gaismu. Tātad gaismu uzvar tumsu, ja? Tiek svētīts jaunais lieldienu ūdens. Tas ir pilnīgi jauna atzimšana. Tāpat kā dabā, viss mostas arī cilvēka dzīvē, viss mostas. Jā, vecajā derībā bija pirmtēli, to tikai informatīvi, jo tas ir teoloģiski sarežģīti. Noasa šķirs,
tur, kur Noas audzina visus dzīvnieciņus, tie grēka plūdi simbolizē to, ka šis ūdens tā kā dzēsa visus grēka plūdus. Arī pāriešana pāri sarkanai jūrai, Jordānas upes šķērsošana, tas tur tā. Tā, kristībā tiek lietoti simboli, krusta zīme, tiek sludināts dievvvārds, un pār visiem, kurus krista tiek lasīts egzorcisms. Jo visi kristību kandidāti tiek egzorcizēti. Jo tāpēc, kā bieži vien cilvēkam, kurš nav kristīts, viņam var būt arī kaut kādas saiknes no citām paudzēm, dzimtā, kaut kāds okultisms, ezotērika, par to mēs jau runāsim, kad būs runa par dievu baušļiem, tad par cilvēku tiek lasīts arī egzorcisms, un viņam ir pašam jāatsakās no velna. Tur būs tāds jautājums, vai tu atsakies no velna un visiem viņa darbiem, un tam kandidātam jāpasaka, es atsakos. Un tas ir tāds brīdis, kad tev jāizdara šī izvēle. Tu nevar vienlaicīgi piederēt velnam un piederēt Kristum. Ja? Tā ir arī ļoti svarīgs brīdis kristības brīdī. Un viņš tiek kristīts un viņš tiek svaidīts pēc tam ar svētajām eļļām, jo viņam tiek dotas dāvanas. Svētā gara dāvanu komplekts. Es parasti saku kristībās, ka uz viņa tiek uzinstalēta jauna programmatūra. Vecie vīrusi tiek dzērsti ārā un tiek mainīta programmatūra. Ja? Viņa domāšanas veids tiek mainīts. Vismaz ir sākums šim domāšanas veidu mainīt. Jo nav tā, ka cilvēks nokristās uzreiz kreks, visi cauri kārtībā. Ja? Es vēlreiz saku, tas ir starts, tas ir sākums jaunai dzīvei. Ja? Jaunam domāšanas veidam, jaunai uztverei. Un tāpēc tie egzorcismi, tas ūdens, kurā viņš tiek gremdēts, pēc tam eļļas, ja? Tas viss, tā ir tā purifikācija, tā ir attīrīšana. Es nedrīkst lietot svešu vārdus tā mierīgi. Nomierinies. Tātad latīniski purifikācija un iluminācija. Tie ir ļoti seni vārdi. Tātad purifikācija, purifikācija. To es neprasīšu eksenā. Tas vienkārši zināju. Purificē, tas ir attīrīt, un Ilumināti bija kādreiz tādi apgaismotie, ja? Iluminācija, tas ir apgaismība. Tad kristībās tiek veikta attīrīšana un apgaismošana. Iztīram, piepildam, ja? Tas ļoti interesanti. Es tā, ka tos bērnus Kristu, es domāju, bērniņam tas nav tik iespaidīgi pēc pieaugušam, tu tiešām redzi, ka nāk tas svētā gara svaidījums, un cilvēks tiek pārvedots jaunai dzīvei. Un baltais apģērbs. Baltais apģērbs nozīmē jaunu dzīvi, un zināt, ka pirmajos gadsimtos kristību kandidātiem veselu nedēļu vajadzēja staigāt baltās drēbēs, kas bija bīstami, jo tajos laikos kristieši vajāja. Un staigāt veselu nedēļu baltā tērpā bija aizdomīgi, viņi varēja nogalināt. Kāpēc tu staigā baltā? Tu esi kristietis, vai tevi novācam? Man bija viens gadījums, kur es biju kristību pieauguši, un es biju aizmirsis viņam pateikt, ka balts apģērbs, viņš atnāk ar metālika melnu kreklu. Un es biju Sarkandaugas baznīcā. Ko es taču viņam neiešu tagad skriet uz veikalu un pirkt baltu maiku. Un man ir tie tādi balti talāri, ko es lietoju dievkalpojumā. Un tad es, kad viņi nokristieši, viņam uzbāz virsū to savu, tā kā priesteri to apģērbu balto, lai viņš vismaz tajā dievkalpojumā pats redz, ka viņš tagad tāds baltiņš, tīriņš, ja, vienkārši nepateic viņam. Ja. Protams, ka tie ir simboli, ja. Bet ir svarīgi, lai tu redzētu, ka tu esi tagad balts, ka tu esi nomazgāts. Tātad, kas var pieņemt kristību? Tas, kas vēl nav kristīts un nedrīkst divreiz kristīt. Ja ir aizdomas par to, vai bija vai nebija kristības, var kristīt zem nosacījuma. Mums ir tā saucamā subkondicionem kristība, ka ja cilvēks nezina, bērnībā kaut kur nes uz baznīcu, ko tur darīja, neviens neredzēja, neko nezina. Tad mēs darām tā, mēs sakam, tur Jāni, Pēteri, Miķeli, Baiba, es tevi kristīju, ja tu neesi kristīts. Vai kristīta Dieva Tēva un Dēla Svētā gara. Jo otrais kristība nedrīkst pieņemt, bet mēs kristam uz nosacījumu, ja tu neesi kristīts. Drošībā, jo cilvēks nav drošs, viņš ir nokristīts vai ne. Un mēs varam kristīt gan mazus bērnus, gan pieaugušos. Ja, ja bērnus kristam, tad tikai pateicoties tam, ka vecāki un krustvecāki dod liecību, ka viņi bērnu arī audzinās katoliski. Kaut arī bieži vien tas ir blā, blā, blā. Man stāsta, jā, zināsim. Un tad es viņus močīju tā, ka es 7 gadi vēlāk, un tagad būs jau saļi, kā es 4,5 gadi, 5, ja? Tad, kad jau būs 7 gadi, es jau varēšu sūtīt vēstules tiem, kurus es pirms 7 gadiem nokristīju. Jo 7 gadu vecumā jāved bērnus svētdienas skolu.
Un viņi ir izbrīnīti, ka viņiem atnāk no draudzes vēstuli. Es sūtu tagad tiem, kurus iepriekšējais priesteris kristīja gaitis, viņi saņem vēstuli, ka viņiem jāved bērns uz svētdienas skolu. Jo viņiem ir jāapņemās, ka viņi rūpēsies par bērna kristīgu audzināšanu. Krustvecāki. Pieaugušiem nav svarīgs krustvecāks. Krustvecāki ir vajadzīgi bērniem, un ne jau tāpēc, lai dotu dāvanas un ķiri-piri. Daži domā, ka viņam jābūt radiniekam. Jā, ir ļoti labi, ka tas ir no dzimtas, ka tas ir radinieks, bet ir gadījumi, ka tas nav iespējams. Tas var būt arī kāds cilvēks no malas. Un mēs prasām, lai maziem bērniem būtu vismaz viens krustvecāks neatkarīgi no dzimuma. Varbūt 2 vīrieši, 2 sievietes, varbūt 5 krustvecāki. Ja. Bet pieaugušam jau vairs nav tik nepieciešams krustvecāks, jo viņš jau pats par sevi var liecināt. Krustvecāks ir tas, kas palīdz bērnam pieaugt ticībā. Tā kā, ja pieaugušam ir krustvecāks, labi, bet ja nav, tad nav obligāti. Kas kristī? Tātad kristī bīskaps, priesteris vai diakons, nepieciešams gadījumā var kristīt jebkurš cilvēks. Jālieto trīsvienības formula. Es tevi kristīju Dieva Tēva un Dēla un Svētā gara vārdā. Tā. Jūs redzat? Apštāvos. Tā, nākamais sakraments. Tātad, vai par kristībām ir kaut kāds jautājums? Pastieties pēc tam eksāmeniem, vai es tur visu izstāstīju. Eksorcisms tikai katoļiem? Pareizticīgiem arī varētu būt. Pareizticīgo baznīca mums ir vistuvākā teoloģiski. Diemžēl mentāli un politiski viena no vistālākajiem. Kas ir eļļām? Kāpēc eļļas? Eļļas jau no 1. gadsimtiem arī ir svarīgas, jo senajos laikos iesmērēšana, svaidīšana eļļām bija būtiska. Sākumā viņas lietoja kosmētikai, bet arī pagānu reliģiskos rituālos atrodamas eļļas. Un kristieši pārņēma šo eļļu nozīmi. Šīs eļļas, ziniet, kad tiek iesvētīts? Lielajā ceturtdienā bīskapa katedrālē. Piemēram, Lielā ceturtdiena šogad būs kad? 31. svētdien, 28. martā, 9 no rīta mēs brauksim uz Rīgu pie Jēkaba baznīcas, uz Jēkaba katedrāli, kur arhibīskaps Zbigņevs iesvētīs šīs eļļas. Parasti diakons Gunārs iznes viņus tādus 3 bačukus noliek, bīskaps iesvēl, un tad visi priesteri ar tādām maziem, tur ir kausiņš, un viņiem ir mazi tādi ķobīši, kur viņi tās eļļas lej, lai pēc tam vest uz draudzēm, kuras izmanto kristībām. Tā arī ir simboliska nozīme, ka bīskaps šīs eļļas iesvēta, mēs viņus savācam un ar šīm eļļām svaidam slimniekus, kristam, visu ko tā. Tātad kristības, ja? Patīk man kristīt. Tagad man bērni nav sadzimuši. Jāgaida vēl pavasars. Nākamais ir iestiprināšana. Daudzi jauc šo sakramentu ar iesvētībām. Ļoti daudz nemaz nav iestiprināti. Un tas ir skumji. Bet iestiprināšanu vajag saņemt. Latīniski tā ir konfirmācija. Tātad iestiprināšanas sakramentā mēs tiekam bagātināti ar svētā gara spēku, ko esam saņēmuši gan kristībā, gan euharistijā. Kādreiz iestiprināšanu deva uzreiz pēc kristībām, un pareizticīgie iestiprina uzreiz ar kristībām. Mums tas ir atdalīts. Pareizticīgiem tas ir kopā, mums tas ir atdalīts. Šo sakramentu saņem pēc pirmās komunijas, un kas viņu var sniegt, to pastīsimies tālāk. Tātad mēs kļūstam par Kristus karavīriem. Tur ir mazliet militārs elements. Jau no 1. gadsimtiem bija jāizstāv ticība. Ne jau ar ieročiem, bet ar gara ieročiem. Un tāpēc iestiprināšanas sakraments dod mums spēku kļūst par Kristus karavīriem, aizstāvēt ticību pret ienaidnieku. Tas nozīmē pret apsūdzētājiem vienkārši varbūt pamatot savu ticību, dažreiz jāpastrīdās. Tā tāds gara spēks, gara ieroči aizstāvēt savu ticību, dod šis sakraments. Gan ar vārdiem, gan darbiem. Beigās arī moceklība. Bieži vien arī atdot savu dzīvību par Kristu. Aizstāvēt ticību ar vārdiem un darbiem, kas ir svarīgi. Tātad jau no baznīcas pirmsākumiem apustuļi izpildot Kristus gribu ar roku uzlikšanu jaunkristītēm nodeva svētā gara dāvanu.
Iestiprināšanai ļoti svarīgi, kad bīskaps izstiep rokas. Viņš tā kā mūsu arhibīskaps tā kā ērtas, viņš izstiep. Tātad roku izstiepšana nozīmē zīme, kur caur šo žestu tiek aicināts svētais gars. Teoloģiski tā ir epiklētiska zīme, bet to jūs neaizmirstat un nepierakstat. Ja? Tātad epiklētiska zīme, kas nozīmē mēs lūdzam, lai nāk svētais gars. Un caur šo sakramentu baznīcā nodot tālāk vasarsvētku žēlastību. Tātad, lai nāk svētais gars. Un šim sakramentam ir nozīme, ka viņš atstāja zīmogu. Jūs zināt, ka ir 3 sakramenti, kuri atstāja neizdzēšamu zīmogu. Tātad 3 sakramenti, kurus nevar nomazgāt Daugavā. Senie lībieši mazgāja kristību Daugavā, šeit nevar nomazgāt šos. Kādi ir tie 3 sakramenti? Kristība, kas atstāja neizdzēšamu zīmogu. Kristīt cilvēks var atteikties no kristības. Viņš var atteikties no kristietības, viņš var kļūt par, musulmani, budistu, vienalga, ko viņš var neiet uz baznīcu nolikt, bet kristība viņam paliek uz mūžiem, pat debesīs atpazīst, ka viņš ir kristīts. Tāpat arī iestiprināšana atstāja zīmogu un arī priesterība. Kad es saņēmu priesterību sakramentu, arī tas ir neizdzēšams zīmogs. Ja? 3 sakramenti, kas atstāja Un šīm sakramentam ļoti spēcīgs ir zīmogs, jo viņš tiek svaidīts ar svētēm eļļām, un vārds kristietis no grieķu valodas nozīmē svaidītais. Hrestos, svaidītais. Tas, kas ir iesmērēts ar eļļām. Tātad apzīmogots. Un antīkajā un bibliskajā simbolikā eļļām ir nozīme, tā ir pārpilnības prieka zīme, tā šķīsta dara vingru, tā ir arī dziedināšanas zīme, piešķir skaistumu, veselību, spēka, mirdzumu. Un zīmogs ir personas simbols, viņa autoritātes zīme. Senajā Romas impērijā cilvēkam uzlikt zīmogs nozīmē, ka viņš kaut kam pieder. Vergiem iededzināja zīmogu. Nezinu, kur. Ar karstu dzelzi. Bet mēs neesam vergi, mēs esam brīvie. Bet mēs piederam Kristumu. Kristus mūs atbrīvoja. Dzer šis zīmogs mūs neverdzina. Ja verga zīmogs verdzina, šis zīmogs dara brīvi, bet mēs piederam Kristumu. Mēs esam Kristus īpašums, mēs esam viņa tauta. Esam apzīmogots. Ar svētā gara zīmogu. Un kristieti vajadzētu atpazīt pēc kā? Pēc smaida. Kristieti visu laiku ir jāizstaro, pat ja viņš ir problēmu un bēdu nomākts, viņa iekšē pārdabisks prieks. Viņš zina, ka viņš ir atpestīts, viņš zina, ka viņš ir glābts. Nu, ne jau tāda amerikāņa smailiņa, jā, viss labi. Tas tā nenozīmē to, bet tas ir, no teoloģi sakot, ontoloģis, tas ir no iekšām, jā. Tas ir kaut kur dziļi. Tas pārdabiska dieva klātbūtne. Kā tas tiek dots? Šo sakramentu dod bīskaps, ārkārtas gadījumā arī priesteris. Tātad bīskapus es saucu par cilvēkus ar tādām violetām vai sarkanām cepurītēm. Ja? Mūsu arhibīskaps ir Zbiņevs Stankievičs, palīgbīskaps Andris Kravls. Un parasti to dod tad, kad notiek draudzes svētki, ja vizitācija. Mūsu draudzē tie svētki ir tuvākā svētdiena 7. oktobrim. 7. oktobris ir mūsu draudzes svētki, tad tuvākie svētdienā atbrauc bīskaps ar sarkanu violētu cepurīti, un viņš iestiprina. Katru reizi mums arī draudzē, kas es izsūtu parasti ziņas, kuri nav iestiprināti, lai saņem iestiprināšanu. Bīskaps dod. Un viņš izstiep rokas un piesauc svēto garu, un tad viņam tiek uz pieres uzvilkts krusts, un viņš izrunās šādus vārdus. Saņem svētā gara dāvanas zīmi, accipe signaculum doni spiritus sancti. Ja, un bīskaps. Un tad viņš vēl paņem un iepliķē tā. Viņam ir jādod miera skūps, bet, ziniet, austrumu tautām es ievērošu, ka viņi satiekās, viņi jau pat itāļi, man liekas, tur bučoja. Kā bučojas? Viņiem ir tas saucamais satikšanās miera skūps. Mūsu kultūrā tas nav pieņemts. Mēs tā nerīkojamies, bet austrumos tas ir normāli tā, šitā te tur, kā viņi to dara. Un tāpēc mums vienkārši bīskaps paņem un tā vienkārši šitā te pieskarās ar labo roku tā plecam. Ne jau iesit viņam, ja, bet tā.
tas ir simbols, ka tas ir miera žests. Tā. Iestiprināšanas sakramentu var saņemt vienu reizi, un būtu labi, ja mēs visi būtu iestiprināti. Bet, protams, pēc kristībām un pirmās komunijas. Tā. Iestiprināšanas sakraments dara dziļāk mūsu saikni ar Dievu, ciešāk mūsu vieno ar Kristu, vairo mūsu svētā gara dāvanas, dara pilnīgāk mūsu saikni ar baznīcu, piešķir mūsu īpaši svētā gara spēku. Lai mēs spētu izplatīt un aizstāvēt ticību un nekad no tās nekaunētos. Tad baigie drošuļi paliekam. Es neteikšu, es nevaru pateikt, ka tieši to es tā sajūtu līmenī, bet, nekaunēties no savas ticības. Tā. Liekas, ka šito mēs esam... Tas varbūt ir kādi jautājumi par iestiprināšanu. Kas skaitās tā pirmā komunija? Tagad būs nākamais. Mēs drusku otrādi, jo teoloģiski vajadzētu saņemt iestiprināšanu sakramentu pirms pirmās komunijas, bet mēs to daram vēlāk. Mums ir savi iemesli, kāpēc mēs tā daram. Bet normāli ir pirmā komunija un tad ir iestiprināšana. Ja? Tāpēc mēs skatām drusku citā secībā, bet tur ir savi iemesli. Tagad ir euharistija. Un šeit jāsaprot, ka jums radīsies galvā rosols. Rosols vai kāds cits galvs. Tagad mēs runāsim par to saucamo svēto komuniju. Bet jāsaprot, ka mēs baznīcā lietojam dažādu terminoloģiju. Un tur var rasties hauss. Tātad vārds euharistija, vai kāds ir bijis Grieķijā? Ja jūs iet Grieķijā un pajautājat kafiju, un kā cilvēki saka paldies kafejnīcā? Kā grieķu valodā, mūsdienu grieķu valodā ir paldies? Jā. Un man bija šoks, jo es aizēju uz kafejnīcu un man saka euharisto. Es domāju, kas viņa euharistija? Man dos vienkārši grieķu valodā euharisto nozīmē paldies. Un vārds euharistija, kas nāk no grieķu valodas, nozīmē pateicība. Pateicības mielasts. Un principā Jēzus iedibināja šo mielastu kā savas nāves un augšanas ar piemiņu un pavēlēja saviem apustuļiem svinēt to līdz viņa otrais atnākšanai. Tātad vārds euharistija, tās vārda sinonīms ir svētā mise. Svētā mise. Vārds mise nāk no vārda misio. Tas nozīmē sūtība. Un svētdienas dievkalpojums, kurā es jūs aicinu piedalīties, ja jūs gribat kļūt par kristiešiem, mēs jau runājam, ka svarīgi arī piedalīties svētdienas svētajā misē, jeb euharistijā, tas nozīmē svētā mise, tā ir sūtība būt pateicīgiem, ja pateikties Dievam par visu. Tāpēc svētā mise ir euharistija, kurā mēs pateicamies Dievam par visu. Lai jūs vienkārši saprastu šos terminus. Euharistija ir pateicības mielasts, kas tiek saukts arī par svēto misi, kas ir sūtība. Ejiet, baudiet, pateicaties, sludiniet. Un mēs to darām piemiņai. Mēs atceramies, ka Jēzus par mums nomirs un augšām cels, bet šī piemiņa nav vēsturiska, tā ir klātesoša. Dievs tādā veidā kļūst klātesošs šajā brīdī. Katru svētdienu, katrā dievkalpojumā Dievs kļūst īpaši klātesošs. Mums ir svarīgi šo piemiņu uzturēt, svinēt, atcerēties. Šeit ir dažādi termini. Tas jums nebūs jāzina, tas ir informatīvi. Jā. Lai jūs saprastu mielasts, pateicība, maizes laušana, upuris, liturģija. Un te parādās vārds komunija, par ko mēs runāsim atsevišķi. Svētā mise. Tātad tas ir mielasts, ko mēs svinam svētdien. Ļoti svarīgs mielasts. Visa kristīgā dzīve koncentrējas ap svētdienas dievkalpojumu. Nekas cits arī nenotiek baznīcā. Viss, kas mēs esam, mēs dzīvojam no svētdienas uz svētdienu, varētu teikt no lieldienām uz lieldienām. Lieldienas ir visas mūsu dzīves kulminācija. Lieldienās mēs svinam Jēzus nāvi un augšām celšanos. Un katru svētdienu, par to mēs runāsim atsevišķi 3. bauslī. Es tagad neizplūdīšu. Mums nav mērķis tagad skatīt 3. bausli.
Bet svētdiena ir katra kristieša mazās lieldienas. Un lieldienas ir visu mūsu svētku svētki. Ziemassvētki ne, lieldienas. Tā ir centrāla. Svarīgākie svētki nav Aglonas svētki, 15. augusts, tie nav Ziemassvētki, tas ir lieldienas. Tā ir mūsu kristīgās dzīves as. Nu jā, šeit ir svētā mise, kura sastāv no 2 daļām. Tā ir dievvvārda liturģija un euharistiskā liturģija. Un mums tiek klāts galds. Jūs redzat, ka priesteris ir pie galda. Sākumā viņš dievkalpojumā ir pie citas, tā kā pults, tur tiek sludināts dievvvārds. Un tas nozīmē, mēs tiekam baroti. Dievs mūs ēdina ar garšīgu mielastu. Tātad mielasts, varētu lietot vēl bankes. Kristības nozīmē, ka mums tiek dots mielasta tērps. Uz banketu nevar nākt nesapūsies, bet ļoti svarīgi šī sapošanās. Tad mielasts, varētu teikt bankets, un mēs tiekam baroti. Mums vajag ēst garīgo barību. Ja neēdīsi, paliksi izsalcis, nomirsi garīgā badā. Salaspils staigā daudzi izbadējušies cilvēciņi, kas garīgi nav pabaroti. Un ka ja viņi zinātu, ka viņi var paēst, baznīcā viņi skriešus atskriet. Tā kā viņi netic tam, ar to viņi staigā badā un neko nevar izdarīt, ka viņi staigā badā. Tā. Nu lūk, un mēs tiekam baroti 2 veidos, tātad ar Dieva vārdu. Dieva vārds. Tas ir Bībele. Pirmā dievkalpojuma daļa, tas ir Dieva vārda pasludinājums. 1. lasījums, psalms, 2. lasījums, evaņģēlis. Varētu šķist garlaicīgi, bet tas ir svarīgi. Tiek iedota barība, pēc tam priesteris kaut ko parunā. Katru nedēļu man ir jāgatavo sacerības. Katru nedēļu. 19 gadus jau. Nu, labi, ka man ir jau gatavas schēmas. Labi, ka man ir krājumi. Labi, ka man ir jau stāstiņi. Es nevaru iedomāties tos priesterus, kas neraksta sprediķus, tur nošauties. Jo tu jau vairs neatceries, kā tu vari kaut ko izzīst no pirksta. Tev katru svētdienu jāsaka to mācību. Un nevis tā pat vien, nevis tā tu viss tā. Bet tev ir jāsaka tā, lai tu spētu aizraut, lai tu spētu iedvesmot, lai tu vari pateikt. Ja? Tā kā varētu teikt, visa mana dzīve sastāv no tā, ka jau rīt es izlasīšu svētdienas lasījumus un sākšu jau domāt, kā jūs nākošu svētdienu izklaidēt. Visu nedēļu par to domāt. Jo, ja es par to nedomāšu, tad cilvēki, viņi jau tā jau, šodien es arī starp citu jau sāku žāvāties, jo pavasara saule, viss, es jau jūtu jau īpaši tā Dievu misiju tādu, pēc visa tā, ja. Bet Dieva vārds ir svarīgs. Mums ir jāēd šī Bībeles barība. Ja mēs neēdam, tad mēs arī paliekam badā. Tas ir svarīgi barot. Un otra daļa, tā ir šī euharistiskā daļa. Euharistijas daļa, kurā mēs tiekam baroti ar Dieva maizi. Un par to maizi mēs vēl parunāsim, mums vēl te būs. Tātad tiek dota svētā komunija. Svētā komunija ir maize, bet tā vairs nav maize, tā ir pārvērsta maize. Priesterim ir vara pārvērst vīnu, dabisku, ne lielāku par 12%, varbūt balts un varbūt sarkans, bet pēc iespējas mazāk cukura, pārvērst vīnu par Kristus asinīm, maizi bez rauga, neraudzētu maizi, tātad pārvērst par Kristus miesu. Un tādā veidā mēs priesteris pieņem maizi un vīnu, ticīgie maizi, bet dažos gadījumos arī vīnu. Piemēram, dievkalpojuma laikā 2 tā maize tiek iemērcēta vīnā un tiek iedota cilvēkiem tātad maizi un vīnu. Bet mēs ticam, ka Jēzus ir klāt gan katrā maizes gabaliņā, gan katrā vīna lasē. Ja? Tad mēs tiekam baroti ar vārdu un ar komuniju. Un vārds komunija nozīmē vienotība. Tā kā komūna, slikts vārds ir komunisti, kura vārdā arī ietverta komūna. Ja? Tā ir komūna, ja? Vienotība, kopība. Bet vārds svētā komunija un pirmā svētā komunija nozīmē pirmo reizi, kad tu pieņem. Svinīgi, īpaši. Un pēc tam jau seko 2., 3., 5.
100,000 akomūdi, bet pirmā ir īpašā. Ja? Bet mēs tiekam baroti divos veidos, ar vārdu un ar svēto komuniju. Un mans galvenais uzdevums ir pārvērst maizi pa Kristus miesu, vīnu pa Kristus asinu. Nu jā, Jēzus misē, svētā mise, tā ir arī Euharistija. Es vēlreiz atgādinu, mums jāpierod pie šiem termiņiem. Svētā mise, tā ir tā pati Euharistija, ko mēs svinam svētdien. Viņš ir klātesošs 4 veidos. Jums eksāmenā šāds jautājums būs. Cik veidos? Un jūs zinat, kā jūs varat atcerēties, cik veidos Jēzus ir klātesošs svētajā misē? Kurš varēs atbildēt uz te jautājumu, kā vislabāk atcerēties noteikt šos 4 veidus? Jūs redzējat, nu jā, jūs nevarat atbildēt, jo jūs nenākat uz 11. Pulkstens 11. dievkalpojumā notiek apkūpināšana. Man ir 2 puiši, kuri nes to kūpināmo trauku un arī to, ko glabājas vīraks. Un principā visus šos 4 elementus dievkalpojuma laikā, kad tiek lietots vīraks, viņš tiek apkūpināts. Tiek apkūpināta Bībele, tiek apkūpināti cilvēki, tiek apkūpināts priesteris un tiek apkūpināts tās zīmes. Tātad visi tie 4 veidi, kuri klātesoši Kristus, tie tiek apkūpināti. Un ja jūs aiziet uz 11, jūs tā pastīsiet, man jāgatavojas eksāmenu, tā ir, ko viņš apkūpinās, es varēšu atcerēties. Ja? Tā kā jūs varat notestēt, jo tas vīraks ir cieņas zīme, tas ir pagodināšanas zīme. Un ja kaut kas baznīcā tiek apkūpināts, tad tas ir saistīts ar dievišķību. Jo nav jau tā, ka priesteris staigā ar to vīraku, kā dažreiz rāda, kaut ko apkūpinās. Ne. Tur ļoti smalki viss ir atstrādāts. Arī pareizsīgo baznīcā vīraka lietošana nav haotiska. Arī tur ir līdzīgi šāda pati nozīme. Ja? Kad tiek apkūpināts kaut kas tāds, kas ir svarīgs. Es jums šito slaidu sūtīšu uz WhatsApp grupu. Tā kā jūs pie viņiem tiksiet klāt. Jums tas viss būs. Tā, lūk, un tagad mēs ķersimies pie, ļoti sarežģītāk. Man šis tā patīk, es nezinu. Kaut man drusku luterāņu mācītājs pārmet, bet viņš man pārmeta, tāpēc, ka es esmu saistīts ar aristotelisko tomismu, bet viņš vairāk ir platoniskajā augustīnismā iestrēdz. Bet vēlreiz saka, tas jums nav jāzina. Tas jau ir tehniskās lietas, kur teologi runā. Bet es tik un tā pārstāvu, un katoļu baznīca pārstāvu aristotelisko tomismu, un tāpēc es parunāšu mazliet filozofiski. Tas, ko jūs lasat, šeit ir filozofija. Kā izskaidrot parastam cilvēkam to, ka priesteris pārvērš maizi par Kristus miesu un vīnu par Kristus asni? Vai mēs esam kanibāli, ka mēs ēdam kaut kādu cilvēku miesu? Kas mēs esam kaut kādi vampīri, kad dzeram asinis? Kas te tagad notiek? Ko te tagad priesteris stāsta visādas pekstiņus? Un tāpēc es jums izstāstīšu par transubstanciālo izmaiņu. Nebaidieties, tas būs salīdzinoši vienkārši. Tātad, ja jūs labi pazīstat Aristoteli, jums ir jāzina, ka visā pasaulē ir substance un akcidenti. Tātad, kas ir substance? Substance ir, piemēram, koka substance ir koksne. Galda substance arī ir koks. Tātad substance ir tas, tā matērijas daļa, no kā sastāv konkrētais objekts. Akcidenti ir šīs substances izpausme. Piemēram, koka substancei mežā akcidenti ir zari un stumbrs. Bet koka substancei šajā galdā substance ir koksne, bet akcidents ir galda izskats, jo tas koks jau ir pārstrādāts. Tātad akcidents ir konkrētā substances izpausmes forma. Sapratāt? Tas ir vienkārši. Dabā notiek substanciāla izmaiņa. Tad, kad koku nocērt mežā un no viņa uztaisa galdu, tad substanciāla izmaiņa dabā nevar notikt. Jo nocērtot koku mežā un uztaisot galdu, sanāk akcidentāla izmaiņa. Kokam mežā, saglabājot koksnes substanci, viņš no meža atnāk uz šito istabu un kļūst par galdu. Tātad substance nemainās, bet akcidents mainās. Un to sauc par akcidentālo izmaiņu.
Tas ir dabiski, fizikāli izskaidrot. Bet svētajā misē, ja Euharistijā, notiek substanciāla izmaiņa, ko sauc par transubstanciāciju. Tā tad ir otrādi. Mises sākumā uz altāra atrodas maize un vīns. Tātad maizei ir maizes substance, un maizes substance izskatās kā maza balta ripiņa izcepta, bez rauka. Un tāds viņa ir izskats. Vīns, vīna substance, kas nāk no vīnogām, smaržo kā vīnčiks, garšo arī tīri neko, ja nav baigi skāps un tāds normāls, nav pārāk savs. Tātad substance mainās, bet tad, kad priesteris izstiep rokas, pārvērš maizi par Kristus miesu, vīnu par Kristus asinīm, maizes akcidents paliek tas pats, jo tad, kad es ēdu to maizi, ko man dod dievkalpojumu, nav tā, ka, kad es pārvēršu šo dievmaizi, kad es viņu pieņemu, nav tā, ka es, kas tu tagad taču nav nekāda, ne miesa, nekas, tā ir tā akcidentāli, tā ir tā pati maize. Akcidentāli, tas ir tas pats vīns, bet notikusi ir substanciāla izmaiņa. Substanciāla izmaiņa. Tajā pārvērstajā maizē vairs nav maizes substance, bet ir Kristus miesas substance, saglabājot maizes akcidentu. Tātad ārējā forma nav mainījusies, bet ir mainījusies būtība. Un tas ir pārsteidzoši. Tātad saprotat, kas tur notiek? Maize paliek maize, ārējā substanciālā veidā. Vīns paliek vīns, nemainās garša, nemainās smarža, bet substance tā vairs. Tā nav vairs maizes substance, bet tā ir Kristus miesas substance. Tā nav vīna substance, bet tā ir Kristus asins substance. Tas ir šitien uzrakstīts. Reāli un substanciāli satur mūsu kungu Jēzus Kristus miesu. Tātad tā miesa vairs nav, tātad pārvērstā Kristus miesa, viņa reāli un substanciāli ir Kristus miesa. Pat ja arī akcidenti par to neliecina. Un mūsu baznīcās pārvērsto maizi, vīnu mēs neuzglabājam, vīnu mēs visu izdzeram, bet maizi mēs uzglabājam tādos kā seifiņos. Katrā baznīcā ir seifiņš, jūs redzat, ka es tur slēdzu vaļā, ņemu, tur tādi zeltīgi trauki, un es tur drēbīts, un čučuk. Un zin kā, pa 19 gadiem tās kustības ir tādas diezgan atstrādātas. Jūs redzat, kā mēs manu Raimondu Kristinskā, mēs strādājam diezgan tā, tāpēc, ka viss ir atstrādāts. Bet mēs to, kas paliek pāri, uzglabājam seifā, un obligāti katrā baznīcā ir jāglabājas Kristus miesai, zem aiz zīmēm. Un par to liecina sarkana lampiņa. Ja jūs iet baznīcā katru un jūs redzat, ka priekšā deg sarkana lampiņa, tas ir signāls, ka tur ir Kristus miesa. Un priesterim jāglabā, tāpēc, ka mūsu baznīcās vienmēr ir klātesošs vissvētākais sakraments. Vienmēr. Un tas nozīmē, ka jūs ejat garām Saulsavas baznīcai, tas nav vienkārši angārs, tas nav vienkārši čūnis, tas nav vienkārši tāda baznīca, jo luterāņu baznīca neuzglabā sakramentu. Pareizticīgie uzglabā, luterāņi ne, baptisti ne, tad katoļu pareizcīgu baznīcu uzglabā. Bet pareizcīgiem ir drusku mazliet cita simbolika un cita tā nozīme. Un tāpēc, ejot garām baznīcai, jūs varat redzēt, ka šeit arī deg sarkana lampiņa. Jūs ejat pa Rīgas ielu, jūs paskatieties, no sāna redzēt, ka deg lampiņa, jūs vienmēr pārkrustaties. Visi senie katoļi ejot garām baznīcā, un tāpēc ar ienākot baznīcā mums būs viena nodarbība, kur mēs mācīsimies ienākot baznīcā, mēs nometamies uz ceļiem, pārkrustamies. Jūs jau to nedarat manā priekšā, jūs nedarat arī svētbildes priekšā, jūs par to krusta priekšā nedarat, bet jūs to darat kā priekšā? Jā, maizes, bet tā Kristus miesas klātbūtnē, kas ir klātesošs zem maizes zīmēm. Bet ja jūs iet baznīcā un nav sarkanā lampiņa, tad jūs varat nemesties ceļos. Mums ir arī Latgalē kapelas katoļi, kur nav sakraments. Tur viss varam mierīgi pārpustīt, ceļos varam nemesties, jo Kristus klātbūt tur nav. Tādā nozīmē, kā Kristus miesas klātbūt. Tas ir sarežģīti, bet kā jau jūs kļūsiet par katoļu, jūs visas lietiņas iemācīsieties. Pajautājiet vecajiem katolotiem, viņas visu zina. Es, kad nokristījos, es gāju pie viņām, viņas visu zina. Jā, viss beidzās. Tā. Tas man būtu šai reizē. Jā, vēl ir ļoti svarīgi, bet par to mēs runāsim pie grēksūdu sakramenta, ka šo
Vissvētāko sakramentu, jeb svēto komuniju var pieņemt tikai cilvēks, kurš ir nokristīts, kurš ir iesvētīts, ja bijis pie pirmās komunijas. Iestiprināts var arī nebūt iestiprināts, jo iestiprināšana ir vajadzīga, bet viņa nav obligāti nepieciešama. Kaut arī vajadzīga. Bet ļoti svarīgi, ka katolis, kurš pieņem svēto komuniju, ir bez nāvīga smaga grēka. Un tāpēc ir vajadzīga grēksūdze, jo šo dievmaizi var pieņemt tikai cilvēks, kas ir attīrījies. Jo šī Jēzus Kristus miesa nozīmē, ka pats Jēzus ienāk manā sirdī. Un nevar būt tā, ka es dzīvoju grēkos, izdarījis esmu grēku, un tagad pie manis manā sirdī ienāk Jēzus. Tāpēc katolis, kurš nav bijis pie grēksūdzes, viņš šo dievmaizi pieņemt nevar. Tad viņš iet labo roku, uzliekot uz kreiso plecu. Un vēl dažreiz mēs uzliekam to pārvērsto maizi, izliekam tādā trauciņā, uzstādam skatīšanai. Pat nākošu sestdienu visu baznīcu tā maize būs uzlikta tādā zelta ietvarā, un mēs visi sēdēsim tā, skatīsimies. Tā ir katoļu tradīcija. Un dažos gadījumos mēs staigājam apkārt baznīcai. Mēs ieliekam zeltītā trauciņā un īpaši lieldienās 3 reizes apkārt baznīcā. Mums patīk šausmīgi staigāt. Mums ir vasarā mēneša 1. svētdienā pēc 11 dievkalpojumiem mēs ejam apkārt baznīcā un skan zvani, dziedam dziesmas. Pagājušajā gadā mums ir tāda tradīcija, ka lieldienās dievkalpojums tiek svinēts agri, pēc iespējas agrāk. Mums 8. Un parasti pirms šī lieldienu dievkalpojuma mums 3 reizes jāiet apkārt baznīcā. Parasti iet 1 reizi, bet lieldienās ir 3 reizes, tāpēc, ka tie ir svētki, vislielākie no lielākiem. Un nākamajā nedēļā arhibīskaps saņem vēstuli no, tā čomene dzīvo tajās daudz tā mājās. Un viņi raksta, arhibīskapa kungs, jūs varat iedomāties Salaspilī, lieldienu rītā, kad putniņi čivina, kad daba mostas, Salaspils baznīca zvana, 15 minūtes šo zvanu. Tas nevar nezvanīt. Un pareizsīgiem ir vēl trakāk, jo viņiem lieldienas sākas pusnaktī. Un viņiem ir tā, ka pirms lieldienā viņi sāk vakarā lūgties, un pusnaktī viņiem tas saucamās krjosnī hodtā šeisti, un viņiem ir pusnaktī jāzvana zvani, jo tad Kristus ir augšām cels. Es nezinu, kā ir Hesa mājās, nemāku pateikt. Mēs vismaz naktī, ko var darīt, tā mums nav tik agri, bet lieldienās 8. Tā kā mums te arī diezgan interesanti. Lūk, tas var būt pats svarīgākais par šiem 3 sakramentiem, tātad kristība, iestiprināšana un euharisti. Euharisti jeb svētā komunija. Un jautājums ir, kaut kas stāstījis, neatceros kas, ka pirms tās svētās komunijas no rīta nevajag ēst, lai tas ir dušā dušā. Kas tur ir tas stāsts? Jā, kādreiz baznīca noteica, ka ja tu pieņem svēto komuniju, tu nedrīkst ēst tajā dienā. Tāpēc kādreiz dievkalpojumi notika ne vēlāk par 1 dienā, un senie katoļi pēdējo reizi paēda sestdienu vakarā un svētdien vispār neēda. Pareizticīgie pieturās vēl joprojām pie šādas prakses. Un pēc būtības katolim nav aizliegts tā rīkoties. Bet tā kā ņemot vērā, ka katoļi ar katru gadu 10 kļuvuši arvien švakāki, baznīca nosaka, ka stundu pirms svētās mises mēs nedrīkstam ēst. Tātad, ja svētā mise 2, tad pēdējo reizi var ēst 1. Stundu pirms dievkalpojuma jāiet euharistiskais gavēnis. Bet ja es tomēr esmu ēdis? Tad ir slikti. Nē, nav. Nevar pieņemt svēto komuniju? Tu vari nepieņemt, ja tas ir sirdsapziņas jautājums. Bet ja tu arī pieņem, tad vienkārši var izsūdzēt to kā grēku. Pie tam, ja es svētdienu vadu 3 dievkalpojumus, mani saista euharistiskais gavēnis tikai pirms 1. dievkalpojuma. Ja jūs piedalāties 2, tad pirms 1. tikai, tad no rīta. Es parasti, tāpēc, ja man mise 9, es svempjos augšā jau 7:20 vai 7:10, kamēr es izlienu no gultas, kamēr es par atšaknos, kur es esmu. Es aizlienu līdz nomazgāju feisu, ja? Tad es tur apgrozos, un man galvenais ir paēst līdz 8, jo 9 jau man mise sākas, man jāiet ar euharistiskais gavēnis. Tur ir drusku menedžments pie man, kas svinu katru dienu, man drusku jāpiedomā pie tā, lai es tā būtu uzticīgs. Bet mēs jau netiekam uzreiz piekauti, ja gadījumā mēs kaut ko ne tā izdarām. Un šis euharistiskais gavēnis neatiec uz zālēm, uz ūdeni un uz tādiem cilvēkiem, kuriem ir kaut kādas veselības problēmas. Ja. Tā kā tas nav akmeni iekauts. Ja.
Un arī slimnīcās tas netiek ievērots, jo slimnīcā nāk priesteris ar svēto komuniju un tanti baro tās, slimnīca ēšanas ir tā kā noteikts, līdz ar to slimniekiem slimnīca arī tas nav tik stingri. Cik bieži var to komuniju? Jā. Kaut katru dienu, un īpašos gadījumos pat 2 reizes dienā lielos svētkos, ja ir īpašs notikums, tad var 2 reizes dienā. Jo mums arī katru dienu ir svētās misas. Katru dienu dievkalpojumu. Es gribēju pajautāt, tu teici par to, ka atsevišķos gadījumos kristīt var jebkurš. Jā. Kādi ir tie gadījumi? Nāves briesmas. Tad tikai vienā gadījumā. Jā, nāves briesmas. Es lasīju par Sibīriju, tur tie bērniņi, kas dzim Sibīrijā, tad paši Arī, ja priesteris nav pieejams, piemēram, dažreiz tajās Amazonas džungļos kaut kur tur, kur nav pieejams garīdznieks, ja? Dažreiz arī garīdznieks dod tiesības, piemēram, ir tādas zemes, kur priesteri ļoti maz, tad viņi dod tādiem katehistiem, ja svētdienas skolas skolotājiem tiesības šo kristību veikt. Tas ir īpašos gadījumos, ja nav pieejams priesteris. Kas notiek, ja cilvēks ir 2 reizes kristīts? Slikti. Otrā anulējās? Jā, principā otrā neskaitās. Neskaitās. Ne. Principā derīgi ir tikai pirmā kristība, pārējās viss ir tikai imitācijas. Viņam kaut kāds problēma kaut kāda tam cilvēkam? Nē, nav problēma. Vienkārši tas, ka tā otrā neskaitās. Jā, tu domā tiem, kas pāriet, piemēram, no katoļiem uz vasarsvētku draudzēm, viņi uzskata, ka tā katoļu vai luterāņu kristība nav derīga, jo viņi uzskata, ka derīga tikai gremdēšanās, pagremdes kristība. Bet es domāju, ka nesāksim lamāt tās konfesijas, kas tā domā. Viņi varbūt domā, ka īstā kristība ir pagremdes kristība, bet mēs uzskatām, ka tā pirmā īstā kristība ir tā, kas bijusi ar ūdeni uzlejot. Jā. Bet nevajag domāt, ka Dievs tagad sēž un tagad ir vesels tāds birokrātu birojas, un tagad viņi, reku šitas te tur pagājā, tad mēs uzdosim viņam no šķīstītavas virsumbuņus, jo redz, viņš tur ne tā gāja, ja? Diemžēl tās konfesiju atšķirības un tie visi baznīcas likumi ir tādi, ka es dažreiz pats domāju, ko par visu to Dievs domā, tāpēc tur tā. Es vēl jums pieskaršos, kad mēs runāsim par svētdienu, par 3. dievbausli. Mēs pieskarsimies šiem tematiem arī par grēksūdzi, tāpēc es tagad šis bija saistīts tieši ar Euharistijas sakramentu, bet ja būs pēc tam vēl papildus lietas, tad mums vēl sekos mācības tālāk. Nākamajā svētdienā mēs apskatīsim nākamos sakramentus, kas ir dziedināšanas. Tātad mēs apskatījām iniciācijas, jeb sakramentus, kas ievada kristīgai dzīvē. Nākamā svētdien ķersimies dziedināšanai, un tie 2 sakramenti ir grēksūdze, un pie restotā lodziņa, kur katolīši iet un izkrata savas sirsniņas. Un tad būs arī slimnieku sakraments, kad ir smagi slimi, mirstošie tiek svaidīti ar speciālām slimnieku eļļām. Tā kā nākamā svētdien mēs ņemsimies ar to. Un tad mums būs arī 2 skaisti sakramenti, kas ir vienotības sakramenti. Tā ir laulībiņa un priesterības sakraments. Tā mēs 7 sakramentus būsim izskatījuši. Viņi jau nav grūti. 3 ir tie, kas ievada kristīgajā dzīvē, 2 ir tie, kas ir dziedināšanas, un 2, kas kalpo vienotību. Es saku, nav nekas sarežģīts un viss te ļoti skaidrs, kompakts. Un atcerieties par to transsubstanciāciju. Ja jūs gribat pazīmēties, jūs varat kādam šo izstāstīt un uzreiz jūs būsiet baigi krūti, jo tas ir Aristoteles. Es nezinu, cik jūs bieži ikdienā lasat Platonu un Aristoteli, nezinu. Bet jebkurā gadījumā ar to var dažreiz pazīmēties, jo tas ir filozofija. Tā ir filozofija. Un mums teoloģija, filozofija ir teoloģijas kalpa, un es pateicīgs arī par savam doktorantūras studijām, kur mums ļoti spēcīgi iedeva arī filozofisko bāzi. Tā kā filozofija ir forša lieta, ja kādam interesē, noteikti lasiet, tas paver domāšanas apvāršanas, paplašina robežas, un teoloģija, jeb garīgās patiesības vieglāk ir saprotamas, ja ir filozofiski pamati. Jo Platons un Aristoteles tie ir mūsu, var teikt, pamati filozofi, bet arī Sērens Kierkegaards, piemēram, salīdzinoši nesens, arī Hegelis negrib arī panicināt, ja? Un daudz citi ir Immanuels Kants, protams, pat ja viņam ir vairāk šī tīrā un praktiskā prāta kritika, bet arī viņš mums ir noderīgs. Tā kā, ja jums ir brīvs laiks un ir iedvesmi, noteikti paņemiet arī kādu sev mīļu un tuvu filozofu un palasiet brīvajā laikā vienkārši tāpat. Varbūt pirms gulētiešanas, lai labāk iemiktu, jo var paņemt filozofu un tad uzreiz arī iemikt.
tas ir. Labi, ja mums vairāk nav jautājumi, tad mēs varam noslēgt ar lūkšanu. Tieši stunda.